Re, viss ēters ir te! Ja tu neiestāsies universitātē, tev iesauks armijā. Režisori Viestura Kairiša jaunā spēlfilma Janvāris pasaules pirmizrādi šodien piedzīvo vienā no lielākajiem Amerikas Savienoto Valstu filmu festivāliem. Traibaks starptautiskajā filmu festivāla konkursa programmā iekļauts filmu studijā Misturs Mediju uzņemtais stāsts par 18-gadīgiem jauniešiem, kuri tiek ierauti 1991. Gada janvāra politiskajos notikumos Rīgā. Tam nav nekāds sakara ar tādu patriotismu, gluži pretējo, tad, kad visa tauta cīnās, manam galvenajam varonim vissvarīgākais ir viņa paša iekšējās cīņas. Bet tas ir ļoti svarīgs, jo mēs domājam par brīvību. Un mēs ļoti bieži domājam, ka brīvība ir kaut kas tāds tauta, nācija, valsts. Bet brīvība pirmām kārtām ir indivīds. Šī filma rāda tieši par šo cīņu starp individuālo brīvību un tautas alkām par brīvību un kā šīs cīņas krustojās. 13 cilvēku gaiši bojā. Ārzemju filmu. Konkurss, kurā šķiet atlas 5 vai 6 filmas. Un tas ir tāds samērā arī unikāls gadījums, ka ne tikai pirmo reizi vispār kāda Latvijas filma ir nonākuši šajā konkursā, bet šogad viņā ir divas filmas. Ir gan Viestura Kairiša, mūsu Misturs Mediju veidotais janvārs gadī, Signes Baumanas animācijas filma. Tā kā tajā ziņā tas ir tāds medijas vēsturisks notikums priekš latviešu kīno. Spēlfilma Janvāris stāsta par jauniešiem, kurus dzīvē visvairāk interesē kīno, bet viņi negaidīti nonāk 1991. Gada barikāžu notikumos. Filmā kopā ar neprofesionāliem aktieriem lomas atveido jaunie aktieri Kārlis Arnolds Avots, Alisa Danauska un Sandis Runga, kā arī jau kīno jomā pieredzējušie aktieri Baiba Brauka, Arturs Skrastiņš, Lauris Dzelzīte, Simans Strāc, Kaspars Dumburs, kā arī Igaunijas aktieris Juhans Ulfsaks un vietviešu aktieris Aleks Kazanavičs. Nu, viņa izskatās, nu, viens puskā tāda tipiska tā laika Rīgas kinostudijas filma, bet vienlaicīgi tur ir kaut kādi tādi, nu, tādi, varētu teikt, pat kinematogrāfiski slāņi, jo mēs lietojam daudz 8 mm kameru un daudz lietojam arī videokameru, Betacam un VHS, un tas no viena tāda kaut kāda avangarda kīno aiziet uz tādu super dokumentālo kīno. Filma Janvāris ir Latvijas, Polijas un Lietuvas koprodukcijas filma. Tā ir vēsturiska drāma, kurai ir ļoti būtisks tāds pieaugšanas stāsta elements, kas ir, nu, gan abi šie žanri samērā izplatīti un pieprasīti kādā, nu, pasaules festivālos. Katru gadu patiešām mums tiek sarežojas 15 000 spēlfilmas apmēram. Nu, tad mēs varam iztēloties, kas ir tā milzīgā konkurence, kurā mēs, nu, piedalāmies tajā pasaules kīno uzmanības pievēršanā. Latvijā filmas Janvāris pirmizrāde plānota šī gada nogalē. Aneta Lesīte, Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.